Re, viss ēters ir te! No šodienas visas nedēļas garumā Rīgas kultūrvietās, bibliotēkās, kafejnīcās, arī bāros norisināsies starptautiskā literatūras festivāla prozas lasījumi pasākumi, kurus bez maksas apmeklēt aicināti visi interesenti. Šogad caurvijas tēma festivālam ir aktuālais patvērtnes, patvēruma un slēptuves jautājums. Bet vairāk par ieplānoto mēs jautāsim rakstniekam, šo lasījumu dalībniekam un Latvijas rakstnieku savienības vadītājam Arno Junzem. Labrīt! Labrīt! Ikgadējais festivāls, tāds, var teikt, fundamentāls jau kļuvis, aizsācies pavisam tā vienkārši nevainīgi, no jau ieguvis tādus mērogus, ka grūti izvairīties gandrīz no tā. Cik gruntīgs, var teikt, tas ir, kā jūs teikt, cik izaudzis pašlaik? Īstenībā, zin kā, parasti jau liekas tā, no ja tu audzi, tad jau jāpaliek lielākam. Tas ir bīstami, vienā brīdī. Tas ir bīstami, jo arī paši rakstnieki gribētu, lai viņš būtu tāds mazs omulīgs un tur varētu no skaisti atnākt vien 50-60 cilvēki uz pasākumu, baudīt prozu labā gaisotnē. Un ja tur nu, būs 300 cilvēki, tad tas jau, nu, mēs negribam stadiona efektu. Mēs gribētu, lai viņš paliek tāds pietiekam omulīgs kabatas formāta pasākums, bet nu, tā ir tradīcija, kuru nevar neievērot. Pat tad, kad bija Covid, viss notika tieši saistē. Bet šoreiz ir tas labums, mēs atkal esam atpakaļ krodziņos un visās tajās mazajās jaukajās kultūra vietās, kurās mēs parasti esam. Nu, te man varbūt arī gan savā, gan to vārdā, kas varbūt nav iepriekš apmeklējuši, tad lasu tā ar bažām gandrīz vai bāri, bibliotēkas, tas skaidrs, kafejnīcas. Nu, tur laiks prozai sanāk vispār, ja apsēžās šādā vietā varbūt mierīgi, nu, aizmiglojāt. Nav jau jāņem līdzi, jāpasūt tur kāds šašliciņš vai kaut kas tam līdzīgs. Tā atnāca un jā. Paņem glāzi vīnu un baudu prozu. Nu, ja nelieto vīnu, baudu sulu, bet es domāju, ka, nu, ka vienreiz atnāk, tad parasti dabū āķi un ļoti daudz arī atgriežās uz to. Mm. Bet noteikti ļoti atšķirīgas ir šīs sesijas, cik es paskatījos programmu. Nu, protams, ka katrā ir savi prozaiķi, savs arī muzikālais, starp citu, ir pavadījums atšķirīgs. Nu, tas nozīmē, ka, ja aiziet uz vienu, tad, protams, ka redz tikai to, tas citas, tā kā teātri izrādes, atšķirīgs. Ja vienu, otru, trešā nav. Zini, ir tā, ka, piemēram, prozas brokastis, kas notiek jau no pašiem sākumiem, gandrīz no pirmajām reizēm, katru reizi tas ir cits pasākums, tic man. Ja. Katreiz ir cita autora, citi teksti, cits muzikālais pavadījums, ir tikai tā vieta. Ja, tas Andalūzijas suns un nu, teiksim, tā atmosfēra, kas tur ir. Bet katru gadu šie pasākumi nav prognozējami, viņi ir ļoti dažādi. Un uz tikai tā kopējais dalībnieku skaits vispār, kā tas sadalās pēc tam? Mēs neesam rēķinājuši nekad īsti šo kopējo dalībnieku skaitu, jo, nu, zin kā, tā, lai statistikas pārvalda to skaitu. Bet kaut kur es redzēju frāzi, ka vairāk nekā 50. Jā, varētu būt. Nu, tas rēķins, ka vienā pasākumā ir 6, vienā 4, vienā 8 autori saskaita kopā. Tur noteikti sanāk daži autori, kā Inga Abel, piemēram. Divreiz uzstājās vai Laurvina Grādo, kur šovakar lasīs to savu ļoti labo esēju, kur es jau esmu izlasījis, bet citi vēl nezinu, nu, man patika. Bet nu, pats arī esat iesildījis var šo pasākumu, tā var teikt, jau sestdien tas bija Ogras, ja, centrālajā bibliotēkā. Tas kāda tur enerģetika? Nu, Ogras jaunā bibliotēka ir fantastiska telpa, bija ļoti daudz apmeklētāji, pasākums bija labs, nu, es pats priecājos Inga Abeli dzirdēt. Nu, super, nu, ko vairāk var vēlēties. Ja? Vai arī Laura uzstājās Vina Gradova un Eriks Vilsons. Nu, bija labs pasākums, un ja šeit Rīga to pārtvers un turpinās, tādā līmenī būs ļoti labi. Kā ir ar šiem atslēgvārdiem? Es pieminēju ievadā patvērtne, patvērums, slēptuve, vārdu spēle vai jēdzienu saspēle vai filozofija, kuru tā var šķetināt ilgi un smalki. Kāpēc šis caurvī motīvs? Kā tas nu, pēdējos gados mēs nemēģinām spēlēties ar vārdiem, nu, tomēr mēģinām kaut kā orientēties tajā reālajā pasaulē, kāda viņa ir. Un šobrīd nu, tas patvērumu un patversmes motīvs, man liekas, Eiropai ir ļoti aktuāls saistībā ar Ukrainas karu. Būs mums arī Ukraiņu autors un Baltkrievu opozīcijas autori šeit Rīgā. Un tādas lietas, nu, mēs esam daļa no pasaules, un tu jau nevar sēdēt mājās, rakstīt romānu vai stāstu un nedomāt par to, kas notiek tur. Ja, tas jau visiem. Man liekas, ir nu, ārkārtīgi. Nav tādu baigo alegoriju, tas ir diezgan konkrēti domāts par patvērums, nu, slēptuvi. Savā ziņā jau arī alegorija, jo arī tekstā tu var paslēpties no īstenības, atver grāmatu un tas citā pasaulē. Starp citu, jā, tas ir nemaz. Kas pašam top vēl var pašlaika
kurvītī līdz sarakstīts vai paņemts ir līdz vai arī šajos lasījumos jau tiek arī ieskicēts. Otrdien pabeidz stāstu, ko es sestdienu lasīju aizvakar Ogrē, tad man ir viens tāds atmiņas stāstījums par Zigmundu Skujiņu, ko es lasīšu. Kā visu laiku, kāds romāniņš, kāds stāsts, bērnu grāmatas, es jau strādāju pie vairākiem uzreiz. Bet paralēli, tas tas ir noteikti daudziem, jūs nevienīgais, ja šajā ziņā radošiem cilvēkiem, bet nevajag tā, ka tu ieeji tēmā un tad procesu. Tu kādreiz, ka ieeji, tad tu vairs netiec ārā, tur ir otra bīstamība, tu sāc tikai par to domāt un tu jau vairs neesi profesionāli sadalīties par dažādiem projektiem. Īsti šajā pasaulē. Nepārnesās tēli no viena darba uz otru. Nepārnesās, tas man liekas tieši maina no smadzeņu darbības, dažādas nepieciešamas un tad ir labi, ka var pārlikt, vismaz man tā ir. Nu ko, tad šajā nedēļā līdz pat 11. decembrim tas ir visus septiņus, jā? Visus septiņus pilnā. Jā, un piekdien ļoti labs, piemēram, būs Lielo Tungalu būs Rīgā ar biedru bērnu, jā, autoru, un būs visiem iespēja dabūt viņas autogrāfs, un es ceru, ka mums būs arī tehnisks iespējas kāds fragments no filmas parādīt biedrs bērns, tā ka nāciet skatieties. Paldies par sarunu, paldies par motivāciju, par mudināšanu un lai izdevies piepildīt šis prozas lasījumu 22. Gadu cēliens. Jā, paldies un lai jums visiem veiksmīgi. Paldies. Arno Junds bija šeit pie mums studijā, runājām par prozas lasījumiem, par starptautiskā festivālu, kas no šodienas visu nedēļu.